sezonas sākumā aicinām tikties 35. starptautiskajā biznesa izstādē Pavasaris 2026, kas norisināsies no 9. līdz 11. aprīlim biznesa centrā Rāmava, Valločos pie Dienvidu tilta. Izstāde Pavasaris ir vieta, kur vienvieta satiekas lauksaimniecības, dārzkopības un celtniecības uzņēmumi, kooperatīva asociācijas, valsts institūcijas un citu nozaru profesionāļi, lai klātienē dalītos pieredzē, apspriestu aktuālus jautājumus un kopā stiprinātu nozares nākotni. Izstādes vadmotīvs 2028. gadā ir attiecības sadarbības izaugsme. Rāmava ir vide, kur satiekas cilvēki un idejas, un šī satikšanās kļūst par pamatu attiecībām, kas pārtopa sadarbībā un nes izaugsmi. Izstāde pulcēs kopā vairāk nekā 250 dalībniekus no Latvijas un ārvalstīm. Vairāk hektāru plašajā teritorijā būs iespēja iepazīties ar jaunākajām tehnoloģijām, tehniku, transportu un pakalpojumiem. Un izstāde papildinās arī dažādi izzinoši notikumi, piemēram, lauksaimniecības fórums, zemkopības ministrijas iestādes vienotais pulkstenis, dažādu dzīvnieku zonu un citu. Mainīgi apstākļi, resursu izmaksu pieaugums un darbinieku trūkums liek uzņēmumiem meklēt efektīvākus risinājumus. Šie un citi nozarei aktuāli jautājumi tiks aplūkot izstādē Pavasaris 2026. Tiekamies Rāmavā izstādē no 9. līdz 11. aprīlim.